Intensīvu dienu aizvadīt ministru kabinetā. Valdības darba kārtībā bija vairāk būtiski jautājumi, bet viens no strīdīgākajiem nākamā gada budžets. Ministriem bija jāpieņem lēmums, kam dot papildu naudu un ko atstāt bez. Turklāt skaidrs, ka otro būs vairāk. Pirmā diskusija par šo jautājumu valdībā ilga teju 4 stundas, līdz ar to kopējo valdības sēdi ievelkot līdz 9 vakarā. Ar ko tā beidzās, stāsta Liena Baris Sermula. Ministru kabineta sēde šodien beidzās ar vienu labu un vienu sliktu ziņu budžeta jautājumā. Labā ziņa ir tā, ka pieejamais finansējuma apjoms papildu pārdalē būs lielāks. Līdz šim tika minēti 50 miljoni, nu tie būs 69. Taču sliktā ziņa ir tā, ka pieprasījuma apjoms joprojām ir vairāk kārt lielāks. Šie skaitļi ļoti fenomenāli augsti. 573 miljoni nākamgad. 795 miljoni 15. Gadā un 962 miljoni papildus pieprasījumi ir 16. Gadā. Un lielāko tiesa tie ir uzturēšanās izdevumi. Ne tik daudz, teiksim, kapitāla izdevuma attīstībai, bet tiešām uzturēšanas. Un tās ir pārāk lielas summas, saprotiet. Viens budžets to nevar izturēt. Papildu nauda tiek prasīta gan Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un zemessardzē, gan vecāku un bērnu kopšanas pabalstiem, gan rindu mazināšanai veselības aprūpē, arī ceļu remontiem, reemigrācijai, ugunsdzēsības auto iegādei, ēnu ekonomikas apkarošanai, svešvalodu apguvei skolēniem jau no pirmās klases un daudziem citiem mērķiem. Finanšu ministrija pieprasījums ir sarindojusi prioritārā secībā un šajā sarakstā pirmajā vietā ir aizsardzība un demogrāfija, taču liela loma būšot arī politiķu lēmumiem. Tāpēc šīs prioritātes var tikt grozītas. Līdz ar to diskusijas par to, kuras vēlmes un vajadzības izvēlēties un kuras atlikt malā būs asas. Premjeras problēmas gan neparedz. Iepriekšējos gados mēs esam tikuši galā ar situācijām, kur mums vispār nebija nekādu papildus līdzekļu, ko dalīt, kur mums bija jāvērtē to, kam un kā samazināt. Tā kā no šī viedokļa es gribētu teikt, ka šī situācija tiešām ir daudz pozitīvāka. Protams, tam būs svarīga ministru un arī koalīcijas partiju konstruktīva attieksme. Ir gan arī jautājumi, par kuru finansēšanu politiķi vienojušies jau iepriekš, piemēram, pensiju indeksācija. Budžeta plānos jau šobrīd ir arī iedzīvotāju ienākumu nodokļa samazināšana par 2%. Finanšu ministrs gan sacīja, ja ministrijas nevarēs vienoties par 69 miljonu latu sadali no nodokļu mazināšanas iespējas var atteikties un attiecīgi palielināt pieejamo pārdalāmo summu. Piebildīšu, ka šodienas vēlā ministru kabineta sēde varētu būt tikai sākums. Finanšu ministrs Andris Vilks prognozēja, ka turpmāk šāds darba ritms varētu kļūt par ierastu, jo budžeta projekts jāpabeidz 2 mēnešu laikā un 27. septembrī tas jāiesniedz Saeimā. Liena Barisa Cērmala, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.